raidījumu piedāvā American Express Gold Stolar. Raidījumu atbalsta Gjensidīga apdrošināšana San Pellegrino Latelekom. Labrītiņ šo rītiņ, šo skaisto rītiņ, šo burvīgo rītiņ, no Mārtiņa rītiņ, no Vincenta un no labvakar. Šodien raidījums ir ļoti, ļoti būtisks šajā gada laikā, faktiski visu gada laikā, kad sezona ir, jo mums visu laiku zivis peld. Un šodien es jums gribu parādīt mūsu, manu zivju zupu. Un tūlī, kad ir zivju zupa, tad ir daudz, daudz draugi, daudz, daudz ciemiņi, jo daudz, daudz cilvēku viņu negatavo. Taisa frikadeļa zupas, skāp kāpo zupas, saļankas, visādi, bet zivju zupas ļoti, ļoti maz. Un tagad ir tas laiks, kad makšķernieki vēl tas ledus ir plāns, vēl var kaut ko noķert. Un te man ir vesela klāsa ar mūsu. Ar mūsu zivīm. Arne! Tas ir viens maziņš pārsteigums. Bet tu arī var pielikt pie zivju zupas. Gal galā no ūdens un no jūras. Bet ne no mūsu ūdens. Ne no mūsu. Tas ir pārsteigums. Paskapatā. Varbūt daudz, kas atcerās, kas raidījums bieži skatās. Arns ir mans blikotais čampions. Viņš ir mans zivju vecis. Ja? Manu samu vecis. Samu vecis. Un Arnis ir tas, kas mums piegādā zivis restorānām šeit. Bet tagad, Arni, teikt, fantasy smuks klāsts. Tas tiešām nāk no mūsu ūdeņiem? Jā, visas šīs zivis nāk no mūsu ūdeņiem. Vienīgais varbūt tās vienu daļu es noķēru drusiņu tālāk, teiksim, bet no Pēpus ezera. Bet principā visas šīs zivis ir noķeramas arī pie mums Latvijas ūdeņos. So. Tātad pastāst, kas te ir? Te ir te... viens, divi... Te ir numur zivis, numur 1 zivis, numur 3 zivis, numur 4, ja? Sāksim varbūt no lielākās. Nu, lielākās šis te. Šis ir breksis. Breksis, skaists. Šis ir breksis. Reku, šis mazāks, viņi ir diezgan līdzīgi, bet šitam ir tāda brūnāka mugura un tas kupris lielāks. Šis te, kas ir maziņāks, tas ir plaudis. Tagad nākošais, kas mums te ir pēc lieluma, laikam būs asaris. Šo aizpazīju. Šis ir manā Baltezerā. Noteikti viņi ķeras Baltezerā. Bet šajā reizē asaris, rauda, šie mazi asariņi un ķīsis, tie ir nākuši no Pēpus ezera. Tad tas ezers ir milzīgs. Viņš ir liels. Viņš tiešām ir liels. Tur nevar... Nav mums Latvijā tāda ezera. Nē, nav. Tāda tik liela nav. Un vēl tam ezeram, kas ir būtiski, viņam... Gruntsūdeņi, respektīvi tādi strautiņi nāk uz augšu un tur ļoti tīrs ūdens. Ar to arī piesaista makšķerniekus daudz uz tas, ka tās zivis ir garšīgākas. Un tīrs un... Jā. Mm-hmm. Šī ir vimba. Tā, vimba ir Afrikas zivis, ne? Nē. Mums. Kad tāds iesam? Vimba lota. Nē, tā, ne. Šitie mazi asariņi. Re. Šis te tieši tas bēbis. Un šis ir varbūt mamma. Mamma vai vecais, tas jau drīzāk izskatās. Šitie mazie astri, vai šitie tie, kas pārsvarā ķeras. Jā. Nu šitas jau, ja šitādi ķeras, nu tad ir laimīgākā diena. Šī ir brētliņa. Viņai kas, un šī ir savukārt reņģe. Atšķirība. Brētliņa ir traknāka. Jā. Viņa gan ir maz, viņa mazāka, bet traknāka. Jā, mazāka, traknāka, un viņai tā gaļgaršīgāka. Un mazu reņķi no brētliņas, nu pēc galvas var atšķirt, bet ja nevar, tad šita pie astas tādi asumi. Jā, un tam nav. A, tam nav, tam jā. Ir gluts pilni. Oho. Ja lai viņš arī maziņš. Nu, lūk. Nu, un tad salaka, jeb gurķes jūs. Jā. Šis ir tagad topā pieliepājis, jā? Jā. Nu, jā. Šī skaitās vēl dišķiltīgas zivs, pat tikpat, cik viņi ir plēsējis. Viņi tā kā no lašu dzimtes, es gan nezinu, kur te lasi var saskatīt, bet nu tā viņi skaitās. Zobi. Zobi ir un mutē arī. Zupas zivs, tas ir ķīsis. Mhm. Kāpēc? Nu, viņš ir pats pa sevi ļoti treknis, un viņam ir... Nu, tāda īpatnēja tā zivju garša ir ļoti intensīva, un parasti visi vienmēr saka un visi vāra jā. Zupu nu, no ķīšiem. Ķert viņus, nu, viņi maziņi, viņi lielāki daudz neizaug, bet
teiksim, ķert viņus nav interesanti, bet zupa no viņiem sanāk vislabākā. Un no ķīšiem skaitās karaliskā zupa. Jā. Nu, viss top. Es, teiksim, fenomenāli izlēst. Es domāju, jo vairāk zivis liet zupā, jo interesantākā tā zupa, garšīgākā tā zupa. Ja mēs lietot varbūt tikai vienu, jā, tad tas... viņš varētu būt... Viņš ir vienāds būt. Vienāds. Slavenākā zupa, kas, es domāju, visu pasaulē ir bujabēze. Viņi lieto arī nestandarta zivis, kas neaiziet uz tirgu. Nu, labi, Mārtiņ, lai tev veicas. Tu ej makšķerēs. Un es jā, man vajadzēs vēl. Man vajadzēs vēl. Labi. Paldies. Paldies. Nu, ķersimies pie naža. Lai sanāk ļoti laba bujabēze, Michelins, ko mēs visu pasaulē pazīstam, kas novērtē labas restorāns, ir četri elementi, kas zivis zupai vajadzīgi. Zivis. Pirmā vietā ir zivis, un otrā vietā ir svaigums. Svaigi zivis, tas ir divas lietas. Trešais ir safrons. Nedaudz, tikai maz bišķī tuč. Un pēdējais oliveļa. Tagad jūs redzat, man te ļoti daudz sastāvdaļas ir. Visas nav vajadzīgas. Pirmā mēs pieliksim klāt tuč sviestu un oliveļu un buljonu. Tu nevar uztaisīt zivju zupu bez buljonu. Tu var lietot ūdeni zivju zupai, jo tu liks tā zivis klāt. Bet ja tev ir daudz šīs te galvas un tie kikši, ja, tad izmantosim viņus un mēs katreiz taisam buljonu, mums katreiz viņš stāv saldētavā, jo te ir ļoti, ļoti daudz tas labums, ļoti daudz tās garšas. Un es jums pašās beigās jums parādīšu, ir tāds, no šitā te nāk tas dabiskais želitīns, no asakām un no galvas. Un nevajag taisīt zivju zupu tumīgu, jo viņam pašam dabīgs tas tur iekšā. Milts, nekāds milts nevajag būt. Sīpoli. Es domāju, ka katrā buļonā iet sīpols un selerī tārti. Tiksim bišķīt puravu. Un reka tā zaļā daļa perfekta buļoniem. Burkānu. Lauru lapu un katrīs glabājās turās pētersiļa kārti. Tagad šo mēs te kāds 5 minūtes mēs pasautējam, bet mēs viņu neabrūnojam. Mēs tikai ļoti, ļoti viegli, mēs viņus gribam sasvīdināt. Man te ir nu, tās parastie pipergraudi. Šeit man ir savaļas pipergraudi. Un viņi daudz, daudz spēcīgāki nekā šie te tā komerciāli. Wow, kurš patīkams kodiens viņam ir. Un nekur vēl viens tāds garš, šitās nāk no Madagaskaras. Visi trīs ir pipergraudi. Tā kā man visi trīs ir, es pielikšu bišķīt no katra. Un tagad mēs liksim klāt mūsu dzīvju kaulus galvas. Un šeit ir man no asarām. Man tā ir ļoti būtiski, ka viņas ļoti labi nomazgā un iztīr no visām tām kikšām, kas tur ir iekšā, jo tas doda rūgtumu. Ņems ir rūgta zivju zupa, tas nozīmē zivis nav kārtīgi iztīrīta. Tiksim, es nekad netaisītu vistu zupa ar visām tam iekšām, tas pats attiecās uz zivīm. Šis tučtuš tikai es gribu uzsildīt tikai līdz tā temperatūra tam zivīm ir līdzvērtīgi tiem dārziņiem. Es viņu tagad necepšu, tikai uzsildīšu to temperatūru. Nākamais, ko es daru pie šim te zivju asakām kauliem, es saku viņus par zivju kauliem un dārziņiem, es pieliku klāt vīnu. Franči liek klāt vīnu, tātad es daru to pašu.
Bet vislabāk ir katreiz viņu uzvārīt. Iepriekš viens labs iemesls ir ātrāk tas gatavosies, jo tu paralēli to dari. Un arī process ātrāk notiekās, bet viņš arī būs tāds koncentrētāks. Višķīt viņu to vīnu novāram. Un kāpēc vēl viens iemesls, kāpēc mēs uzvārām to vīnu, lai iedot tai zivību tādu sitienu, tādu šoku. Un rekad. Un viņš tūlīt sāka burbuļot. Tagad šo te, kas ir visiem dārzeņiem un zivīm, lai tas vīns līdz pusei novārās. Viņš paliks tāds sirupīgs, ļoti bagātīgs samtīgs. Tagad mēs redzam, ka tas vīns ar smuki ievārījies, novārījies ir. Mēs tagad liesam klāt arī vēl vienu galveno sastāvdaļu – ūdeni. Un ūdenim jābūt ir augstam. Neliekat pār karstu, lēr pār augstu. Visu laiku uznāk līdz burbuļu, un tad mēs maigi vāram pusstundu. Zivju, asakas, kaulus, galvas ilgāk nevajaga, jo viss tas labums paiet 20 minūtes, pusstunda. Ja ilgāk zivis vāra, tad viņas paliek tad rūktas. Kamēr mums tas buļjons nāk pie burbaļa, mēs tagad pamatus liksim zupai. Saku zivju zupa, viņa ir bagāta, un vienā ziņā viņa ir kreftīga un sātīga. Olīveļu. Es tiešām lietot labu, ja es gribētu labu zupu, lietot labus produktus, labu eļļu. Nelietot tas, kas nāk no veikala, no apakšā plaukta. Jūs sabojāsat to zupu. Te mēs liksim klāt sīpolu, burkāņus. Puravus. Gandrīz līdzīgi, kas mums te buļonā ir, bet šitas te būs ēdamā daļa. Selerī kātu. Un te kaut kas ļoti neparasts, ko mēs neliekam pie visiem buļoniem, ir fenhel. Fenhel, viņai ir tāda patīkama anīsu piegarša. Un fenhels ir fantastisks kopā ar zivīm. Daudziem nepatīk tā fenhel. Bet ja viņiem nepasaka, viņi vēlas nezin, ka tas tur ir. Viņi patīk, ka tas ir garšīgs. Viņš nav tik spēcīgs kā anīsa. Bet viņš ir tāds patīkam uz mēles. Tāda kaša. Tad šo te mēs samaisam. Un mēs viņus pasautēsim, kamēr viņi puslīdz mīksti. Tagad kā mēs viņu pasniedzam? Divu veidu. Viens, kā mēs Vincentā pasniedzam. Un otrs, kā viņu Francijā pasniedzam. Mēs abas divas jums parādīsim. Buļons sāks vārīties, bet ir būtiski katreiz ņem kutas nost. Ja jums ir negaršīga zupa, viens varētu būt veca zivis, otrs ir, ka kutas nav noņemts nost. Jo kutas vienā ziņā ir tas pieklaiks vārds priekš netīrumiem, kas tur ir tai zivī sakrājies un iztek ārā. Tagad šeit mēs tagad pieliksim klāt čili piper. To pārgriezīsim mazākos gabalos. Čili piperu. Mēs pieliekam kā lauru lapu. Un te man ir muskatu čaula. Bieži jūs redzat, ka es muskatu rīvē, šitā ir pati čaula. Viņa ir tāda, viņš arī tāda patīkam sitienu, kodienu dod. Tāda višķīga, viņš nav tik maigs, viņš ir višķīgi spēcīgāks. Jo šitā zupa, viņa ir spēcīga zupa. Arī var pielikt klāt smažīgos piperus, ko es sauc par jamaikas piperiem.
zvaigžņu anīs. Te divas zvaigžņas anīs pieliekam. Koriandra sēklas. Pieliekšu klāt koriandra sēklas. Un tagad es pieliekšu arī klāt čiploku. Tagad, interesanti, franču zupa, te ir mūsu lavanda, paša Latvijas lavanda, tuč lavanda. Romiešu čimens, jeb kā saka, kumina sēklas. Un paši galvenais, kā es pasāju teicu, ir safron. Tagad tikai tuč safron nevajag, jo safrons par daudz, viņš ir negaršīgs. Par daudz safrons, tu domā, ka tu kā medicīnu ēdi. Tagad mēs pieliekam klāt, ko franču liek klāt, ir perno. Var liekt sambuka, var liekt uzu. Bet tas ir sākā franča recepta, es lieku franču anīzi klāt. To te ielējam un lai šeit te ieburbuļojāt un lai viņš novārās. Vēl viena sastāvdaļa, ko mēs te liekam. Jā, jūs sakat, cik daudz tur tā sastāvdaļa var būt. Bet šitā ir būtiska. Šito nedrīkst izlaist. Un tā ir mize no apelsīna. Apelsīni jūs nedarbūt bioloģiski, kārtīgi noberžat, nomazgājat. Bet tikai mēs liekam klāt. Voilà. Un te mums tas perno liķievs ir novārījies. Un tagad mēs liekam klāt tomātus. Tagad nav tomātu sezone, bet no Itālijas ir salasīti tomāti sezonā. Un man ļoti nekas nav pretīm šādā konservas bundžai, ka bija tomāti bijuši iekšā, bet tikai no Itālijas. Liekam to klāt. Tagad franči nelika tomātus klāt līdz 18. gadsimta. Šī recepta ir simtiem gada veca. Viņi tikai sāk likt tomātus klāt, kad amerikāņi, spāņi viņus pārved no Amerikas. Tagad mums ir tomāti, visi tagad smuki tādi urkšķēt, burbuļot. Un tagad mēs ķersimies pārpīt Pandoras kastes un valā taisīšā vaļā. Un tagad ir brīdis, kad mēs liekam šīs te fantastiskās notīrītās mūsu un kaimiņu zivis klāt. Zivis ir klāt. Un tu zini, ja es neredzētu, es nevarētu patikt zivis ir klāt, jo viņas nesmird, viņas tik svaigas ir. Un tas galvenais, kas ir vajadzīgs zivju zupā. Es domāju, tūlīk ir kāda zivi nogurusi, kāda veca, ja pat saldēta. Tad nav vērts taisīt to zupu, nav vērts. Nu tais, bet nepiedāvā nevienam. Voilà, mēs paskatāmies. Pekri, šis ir maigi, tagad burbuļo, maigi. Un, teiksim tā zivis, vēl vien gribu uzsvert. Viņas taisa zivi zupa, ir vajag tāds glutinas, kam daudz želatīna zivi ir iekšā. Nekādā gadījumā nelietojat lasi. Lasi neder zivju zupām. Ja ir vispārīgi laša zupa, viņa ir garlaicīga. Otrs, noteikti Norvēģa lasa. Neliekat te skumbrie klāt, skumbrie arī šādai zivei nedod. Un tunzivs nekādā gadījumā. Pasarā tās baltās zivis. Un kas te ļoti labi būtu, ja man te būtu, ir zutis. Un jūras zutis, vo! Tad īsti zupa. Tagad te man vajaga palīdzību. Aldi! Jā! Aldi! Voilà! Skaists, pagāds buļons. Es viņu biju pagaršojis. Voilà! Jā! Voilà! Jā, pritīsti, jā. Burvīgi. Un tagad šis te, lai uznāk uz burbuļa, un tagad tas viss ātrāk notikās strauji. Te ir tagad tas, ka viņš tagad maigi, bujo beidz. Strauji, maigi. Re, un sāk jau viņš te lēnām burbuļot.
tā māksla tagad šai zupai ir maigi, maigi, maigi. Neko nevajag steigt. Apmēram pusstundu. Pusstundi ir pagājusi. Mūsu pojebeiza ir maigi, maigi vārījusies. Mūsu zivju zupa. Tagad, ko mēs varam darīt, ir likt viņu savu sietu, tā kā te mani mūlini, kas te izspiež visu tos, to mīkstumu, kas tur var iziet caur sietu, jau arī gaļas mašīnu. Bet es neiesaku likt viņu blenderī. Bet tā tekstūra viņa mainās, viņa nav tik dabīga. Tagad liekam savu to mulinu. Un piešam un spiešam. Viegli tas nav, bet vērts to tas ir. Šo es pāliešu tagad no lielā katla uz mazāku. Tagad jāpagaršo. Jāpasmaržo. Tagad mums vajag jūras sāli. Lai izvilkt tiešām tās garšas. Un es pielikšu vēl klāt melnos pipers, jo nevienā raidījumā es nevaru izdarīt, kad nav šis te piper maļamais man rokā. Wow. Tagad, kā mēs viņu pasniedzam? Divu veidu. Viens, kā mēs Vincentā pasniedzam, un otrs, kā viņa Francijā pasniedzam. Francijā viņa pasniedz šādā veidā. Salēj viņu ļodā. Arī Francijā viņa arī vēl liek pašās beigās zivi. Un te ir tā, ko viņa tradicionāli pasniedz, ir rūla. Francis, pārtulkot uz latviešu valodu, ir rūsa, jo krāsi pēc rūsas ir. Šito te viņa uzliek uz grauziņiem un pasniedz uz pašu zupas. Tā rūla, viņa garšo tā kā, mēs esam bieži taisījuši čipro kā joli, tad te ir čili pipers, te var būt safrons, olas zeltunums, sinepes. Bet tas interesantais, kas te ir, ir maize. Tā ir baltmaize. Samērcēt, tad saspies vienā klucī, un tad viņš ir samantēts kopā. Un pašās beigās mēs lejam oliveļu tā ka tāpat, kā mēs taisītu majonēzi. Uzskaista pētersili. Un tad pats galvenais, paņem salvi un baudam. Otrs veids, kā mēs viņu pasniedzam, šeit Vincentā, mēs viņu saucam par pliķotāju zupa. Un kas? Tā pierādīts, ka tā ir zivju zupa, mēs uzliekam te plānu lapu mīklu, multidextrozu uzkaisam, tas tā kā sniedziņš, un tā plānā lapu mīkla ir tā kā ledus. Tas ir ledus, un tad mēs uzliekam te to šilti. Reiz zivi, dažreiz uzmanība, plāns ledus, uzmanība haizivs. Un tāda karoti mēs plēšam, un viņš ir tik raukšķīgs, ka tiešām domā, tu staigā uz to ledu.
Re, un šā te mēs viņu ielaužam un voilà. Kurš restorāns pagājušo gada aprīlī tika atzīts par pasaules labāko restorānu? Tā kā restorāns, kurā pilsētā un pavārs, kura tautība ir tas pavārs? Atbildes gaidu uz ekrāna redzamo e-pastu adresi. Atbildes sūtiet līdz šīs dienas pusnaktī. Tās paši trīs balvas. Pirmais ir šis stāvājs Trumulis. Otrais ir dāvana karte no apdrošināšanas kompanija Jensrige par 30 latiem. Un trešā balva ir ar komplimentiem American Express vakariņas divatā pie manis restorāna Vincentā. Raidījums tapis sadarbībā ar American Express Gold un Stolar. Raidījumu atbalsta Gencidīga apdrošināšana, San Pellegrino, Lat Telekom.